Čau visiem! Tā Anete. Šodien es jums pastāstīšu par to, ko es esmu atradusi lieliskus ķērienus pārākās humpulās. Tātad sākšu ar to, ko es esmu šodien atradusi humanā. Un šodien ir tā diena, kad viss maksā eiro 50, jebkur lieta, ņem pēc eiro 50. Tātad sākšu es ar vienu no saviem pirmajiem atradumiem. Un tā ir žakete. Monton žakete. Es teiktu, ka jauna. Sākuma cena bija 6 eiro. Es viņu tādā devu par robiesi. Šis ir 32. izmērs, kas ir liels, liels retums. Un es esmu tik priecīga viņu atrast, tāpēc, ka viņa ir manu matu krāsā. Ļoti lieliski saskana. Un... Jā, es domāju, ka ļoti lieliski vienkārši žaketi, kur varēšu saskņot ar ļoti daudz ko, ļoti dažādām krāsām. Un es pat nezinu, kāds sastāvs viņai bija. Viss kaut kāds poliesters, elastons, nu jā, bet nu 64% koka vismaz. Tas ir labi. Un kabatiņas vēl projām ir aizšūtas, tā kā tiešām ir jau. Tas ir labs atradums, jo žakets ir grūti atrast tādas, kas dar plecos, kas dar viduklī, kas visur, visur smukistās. Tas tiešām ir čakars, ja tīpaši tādiem mazajiem cilvēciņiem. Es domāju, ka tie, kas tās meitenes, kuras arī ir tikpat pieviņas un kalsniņas, viņas ļoti labi zina, cik grūti ir atrast žaketi. Tālāk, ko vēl šodien atradu? Vēl šodien es atradu Beatlen. Es dieviņu Beatlens, man liekas, es varētu vēl kādu Beatlens visu caur gadu. Man vienmēr ir augsti, vienmēr. Es pat īstabā sēžu ar cepuri un kamzoli. Jā, Beatlens, man liekas, ļoti labs, tā kā pamatiņš uz kā visu kaut ko citu uzbūvēt. Pēdējā laikā man ļoti patīk pielta krāsa. Un šī Beatlenīte bija arī, protams, 0,50 tikai. Un viņa man darēja uzliet, pilnīgi visu caur perfekti. Rociņas garums ideāls, kokvilna arī. Firma es gan nezinu. Tā bija kaut kāda netika pazīstama. Kamu. 6 arī eiro sākumā maksāja. Nu jā, pirms tam es meklēju dažādas Beatlens veiklos. Tas vienkārši neiespējami atrast. H&M-ā bija vienveida Beatlē. Un kur es arī nopirku septembrī. Un viņi maksāja 10 eiro. Jā, šodien kopumā humanā es iztērēju 9 eiro par 6 lietām, tā kā tās cenas vienkārši neslīdzināmas. Un nesens biegājus arī šitajā New Yorkerā, tur bija atlaides. Un no 15 eiro bija nocenots uz 10 Beatlens, tā kā manas liekas vienkārši ārprāts. Kaut kā tāda tik vienkārši apģērba gabala. Tad vēl, ko es lieliski atradu. Es atradu baltu blūzītu. Es dieviņu baltu blūzītu, viņas nekad nevar būt par daudz. Un šī ir kā boģiks. Un tāds šaurais boģiks. Nu, varētu domāt, ka tas ir savā ziņā kā apakšveļa. Bet viņa ir pilnībā jauna, jo viņai līdz vēl ir podziņa. Tāpēc lieliski. Un man parasti arī... Pieguļošas baltas blūzītes ir diezgan grūti atrast. Es biju ļoti laimīgi atrast šo. Un roku garums arī ir ļoti labs. Ņemot kaitiņu, ka viņas ir nedaudz par īs. Šis ir noteikti ļoti labs pamatiņš arī uz kā būvēt kaut ko citu. Turpat veiklā esot, es atradu vēl... un šī firma, jā, šī... Own Way, nezinu tādu. Sākuma cena bija 4 eiro. Tad vēl uz tā, ko es atradu, ko būvēt, ir Big Bog. Augšiņa, es teiktu nedaudz ala Pugačova, bet nu, es domāju, ka viņi var ļoti arī askētiski un glīt savilgt. Tā ir tāda, var saprast kaut ko, plandoša, caurspīdīga kleitiņa. Ja mēs te pavākam apakšā blūzi, viņa ļoti glīt piekrājusi ķermenim, kaut arī ir diezgan brīva. Un ļoti skaists vēvēt izgriezums, kur var kaut kādu ļoti skaistu aksesoru uzlikt. Es domāju, ka tas noteikti arī padarīs tērpu tad iespaidīgāku. Un es nezinu, vai tu var kaut ko saprast.
Nē, nevar. Šo noteikti nevar saprast. Es sēju, ka... Tā. Tātad mans veikala komplektiņš, ko es atradu, ir... Nu, lūk tāds aptuveni. Man liekas ļoti forši aizmugurēju savilkt ar tādām gumiņām, tā kā. Bet forši ļoti viegli saldumus varēs valkāt arī vasarā. Un vienkārši tad kārtās dažādās valkāt. Tad ko vēl es šodien atradu? Vēl es atradu zaļus svārkus, kurus arī varēšu valkāt vasarā. Maxi garie svārki, trikotāža. Tiesa, gan man gurnos pat viņi ir nedaudz brīvi, bet es domāju, tas pat ir labāk. Neredzēsim man celulīti tik ļoti, lai viņš nav arī tik vieglaši. Nu, viostas daļā viņi šāv, ļoti labi. Patika krāsa pie maniem rudiem zābakiem, es tiešu ļoti labi. Ko vēl es atradu? Es atradu super funky jaci, kur man būs pavasara top vienkārši valkāšanas objekts. Šāda te, nezinu, 90. Sporta jaciņa. Viņi varētu uzmest ar so, jo es viņu mērīju ar šo tik akurāt un šo te ceprīti. Un īsties fantastiski. Neiespadūtīšu. Nu tā, labā. Un es smiču. Nu. Vajag labi. Sportiskais pulksnīts. Es forši, es nevajag. Tu, kas nezaudīs savu cepuru. Nu tā. Tā te jaciņa ar kabetīm. Tad, protams, tā mēs biju savu draudzeni iepirties pārdienas atpakaļ. Un tur mēs atradām man baltu garu kreklu kleitu. Man ļoti patīk kreklu kleitas. Viņas ir arī burvīgs pamatiņš, uz kā kaut ko vēl citu uzvilkt. Es biju domās pēc tam melna Pugačova, bet to mēs pišķiņāk un vederēs. Pārāk garš, bet es domāju, ka no šīta kaut kas labs varētu sanākt. Un audums, var redzēt, ir tāds saburzītais, speciāls saburzītais. Nākamā līdz tādu jostiņu, kuru es gan valkātu trīzāk kaut ko kakla banti, es nezinu. Bet šito, man liekas, forši varētu uzvilkt tur kopā ar jākot žaketi, ar džinsām varētu mēnāt, ar legingiem noteikti. Kaut kādi tie īsie džemperīši, kas ir. Ar šitādiem tēviem beglēt kopā arī. Tāda un tālāk, manas divas mīļākās lietas. Jā, tas krekls maksāja Eiropa 50. Un tas bija, jā, tirdziņā. Mums te jūglā tāds ir. Šī ir visdārgākā lieta no visām. Kokalnas krekliņš. Viņam ir diezgan garas tās piedrupnītes, bet viņas var tā forši uzlacīt. Man ļoti patīk, ka materiāls ir dabīgs. Šis arī gan ir, varbūt, no kādas Pugačovas kolekcijas. Bet vispār skatījos tā firma Now. Tā ir tāda. Atrodu man vienīgi zviedrīt, jo kaut kas vēl arī nebūtu nekas tik sens. Un man liekas ļoti forši. Tā kā detaļas tiešām ir skaistas. Ļoti dažādas pērlītes izmantotas. Šis maksāja 6 €. Un viena no manām mīļākajām lietām, kuras jau valkāju tagad, kurš, sanāju, piektdienas, ir šis te džemperītis, kurš man liekas arī super mīlīgs. Un man cepurīti arī ļoti labi saskan kopā. Es viņu valkāju kopā ar šādu te lapsas brošiņu. Un, jā, silts, miks. Pufīgs, patīk krāsas, pēc tam manam blondumam. Tāda mīlīga. Tā kā es ceru, ka bija interesanti pastīties, ko es esmu atradusi. Man draugi jau zina to, ka man ļoti patīk iepirkties komplās. Tas ir tas, ko es daru jau ļoti sen. Visnāk kopš jau es esmu maz bērns bijis. Un jā, tas ir mans savveids sports. Un es klēdu, ja būtu profesija, tad es noteikti būtu profesionāli kumpulotāji. Kā tas būtu jāsauc, nezinu. Nu jā, ja tev patika šis video, tad noteikti pasaka, ka tev patika. Atstāj kādu komentāru. Varbūt tu ir kaut kas īpašs, ko tu gribētu redzēt, lai es parādu, kaut ko iesaku. Noteikti, tad saki komentāros. Un paldies, ka nostījies. Čau, čau!